milzu zuļiem tuvojās Latvijas mednieku vienu no lielākajiem ikgadējiem svētkiem. Augusta 1. Sestdiena, ūdensputnu sezonas atklāšana. Gatavojoties sezonai, ir svarīgi ne tikai iepirkt munīciju, iztīrīt ieroci, bet arī pārbaudīt savas iemaņas šaušanā pa lidojošiem ērķiem. Protams, ir labi iemaņas ne tikai pārbaudīt, bet arī regulāri trenēties. Tas jau paliek uz katru mednieku pašu sirdsapziņu, brīvo laiku un iespējām. Nu, un es arī pašlaik esmu ceļā uz šautuvi, nedālu no ķeguma. Ciemos pie Oskara treili, kur tad arī pārbaudīšu savas iemaņas un skatīšos, kā varētu pēdējā brīdī viņus uzlabot. Nu, es uzskatu. Māci, glābi. Rīt atklāšana. Ko māci? Gadu pašam jāmācās. Gadu neesmu šāvis. Ko darīt? Ko darīt? Ņem stobriesim šautiem. Es saprotu, ka tu pateici, ka par vēlu tas viss ir un tā, bet nu... Nu, nav, it kā nekad nav par vēlu mācīties, vai ne? Tā kā šodien. Bet labāk jau ir katru dienu to darīt, gan izi. Nu, nē, nu katru dienu, ne katru dienu, jā, protams, ņemot vērā. Nu, pirmais ir, ja, kad būtu forši aizbraukt uz šautu, viens iemesls sākoties sezonai, mēs iššaujam vecās patronas, jā, lai pēc tam nebūtu nekāda pārsteiguma medībās, tā ir viena lieta. Un otra lieta, uz pīlēm, tas mans personīgais viedoklis tomēr, lai šaut pa pīlēm, nu, savus ierocis ir jāpārzina. Un, lai pārzinātu tikai savu ieroci, lai viņu izjust, nu, ir vienkārši jāšauš šautuvē. Domāju, ka pareizs tas otrais vārds izjust. Pārzināt to labi. Es zinu, nē, nu pārzināt, jā. Es domāju, ka izjust, jā, vairāk. Jā. Un tad, kad tu nebaidies no šāviena, tā ir viena no, izmēr, no problēmām, ka daudz vīri, tomēr, it kā, nu, nevienmēr atzīst, jā, bet var redzēt, ka, nu, baidās no tā šāviena, nezinu, kaut kur iekšēji, jā, bet, nu, tas viss ir noņemams arī atbraucot pie mūsu šautuma žirbs, uz treniņu skoliņām, jā, uz nodarbībām. Mums ir ļoti labi piemēri, ja, kad atbrauc kungs, ir un galvu. Sākumā nevar sašaut neko, nu jau ir pāris nodarbības un šauj vispār tā, ka krīt, respektīvi. Redzēsim, kā ies pīlēs, no, kaut kā tam līdzīgi. Nē, nu smieklīgais jau ir tas, ka, principā, es jau esmu zenītartilērists pēc militārās apmācības vai speciālitātes. Vai ne? Bet tas ir pilnīgi kas cits. Nu, nezvai ar zenīt artilēriju, tu maugs pa pīlēm. Tas ir tāds mašs šķīvīts, kas tas jāsašā. Tas jūtīgākais ir tas, ka man patiešām reāli tiem lidojušiem mēķiem mazajiem vienmēr pa dzīvi bijuši diezgan liels problēmas. Es jums taisinu tā mazā treniņa dēļ. Nu jā, nu, ņem ieroci. Tad šautavē ar pusautomātu mēs pārvietojamies, stobrs skatās vienmēr uz augšu, jā, un atvērt, jā. Jo es mazāk es domāju, jo labāk krīt. Jā. Tajā brīdī, kad tu sāc domāt, un tas ir tas pirmais. Nē, nu, vajag atslābināties, jā, protams, tad brīdī, kad tu šāvi, bet jebkurā gadījumā ir, es domāju, neviens šāvējs, teiksim, neteiks savādāk, ja, ka, respektīvi, sākumā tev iet baigi krut, un tā, kad tu sāc pareizi visu darīt, ja, tad tev ir tāds kritums, ja, un tad tu sāc darīt tā lēnām rāpies uz augšu, kad tu sāc darīt pareizi, ja, visu, nu, tad, bet tad ir stabils rezultāts. Bet lasi skat, pēc tavas pieredzes vispār, principā, cik tur ilgi jaunosieš tā normāla vidēja šautuvē, lai tev būtu tāda normāla vismaz vidēja laba rādītāja? Nu, man, es vēl to pieredzi neesmu atšāvis, ja? To vagonu, ja? Kas ir vajadzīgs. Nē, nu, vēl skatoties, tu cilvēkiem skaties. Nē, nu, protams, es domāju, ka jau pirmās nodarbības, ja, un cilvēkiem ir sapratni, kas ir jādara, un tālāk jau ir tīri treniņš. Nu jā, treniņš jau vienmēr treniņš, tikai tie tas rada olimpiskos čempions, bet es domāju, nu... Ne tikai, jā. Nu, vienkārši, kā lai saka, tava prasmes, jā, tu uzlabo. Trenējoties, tu uzlabo savas prasmes, elementāri. Nu, pierodi pie ieroču, jā, tu viņu izjūti un šauj. Tas jau jā, pierodi spēks. Nu jā. Tu sāc pierast pie tā, ka pīles krīt, nevis aizlido. Jā, nu jā, tieši tā. Tagad, teiksim, mēs pastīsimies, te būs imitācija faktiski šim pirmajām mērķiem, ja, kad pīle varbūt kaut kur bišķiņ pirms, kādu metri pieci pirms vienkārši uzpurdz augšā, ja, un tāpēc viņu mums jātrāp.
Tas ir variants, kad uz pieiešanu tu ejas, grāvi, hop un ir. Hops un paceļās. Hop un paceļās, ja. Šajā brīdī, ja, mēs baigi vienkārši būs, nu, nostājies pozīcijā, jā. Ielādē, ieliksim divus patronus, piespied podziņu, cīm redzot, jā. Tā ir, gadinājuši ņēmis rokā. Vai ne? Jā. Pastīsimies tagad, kā tu vispār kusties, ko tu dari, vai ne? Mēs palaidīsim vienu mērķi, ja, sagatavojies, jā. Un tad mēs sāksim skatīt, ko tu vari izdarīt, ko tu nevar. Uzliekam ausis virsū, saudzēsim dzirdi. Dzirdi mums ir vēl noderīga. Pēc komandas dodas padošu šo mērķi, nu, tad tev būs viņš jātrāp, un tu es pastīšos, ko tu dari. Palabosim kļūdzi. Vai, nu, dod. Nu, redz, ideāli. Tad pīle krīt, vai ne? O. Mās tik pīzlas neesmu. Nu jā, davai paņem otru mērķi, ja? Ielādē vēl vien. Te būs pīle, kas lido atkal pāri galvām, ja? Aha. Tur būs kaut kas jāņem priekšā. Nu, bišķiņ priekšā, šeit viņa apstāsies, iekarāsies, te varēs dot virsū, ja? Un tā, ka viņa kritīs lejā, ja tu gribēsi, tad jāņem zem viņas kādu metru. Okay. Nu, tā skaties. Nu, ko? Dod! Nu, re, pirmais bija pāri, otrais bija precīzi, vai ne? Nu, redz, te jau... Tik traki nemaz nav. Tik traki jau nemaz nav. Nu, pamēģināsim, uztaisīsim, ka tev divas pīles lido sākumā augšā. Šis vienkārši mērķis, bet, nu, kurā gadījumā pietiekami interesanti. Tā, tu vien pēc otras dosi, ja? Tev būs divi šie priekšā, viens un otrs. Pēc šā vien, duplēca plus. Dod! Nu? Nu, viss kaut kārtībā. Kaut kā tā. Ok. Labi, pamēģināsim. Vēl viena lieta. Tātad, pirmais jau, ja? Nu. Stāja gandrīz vai pareizi, būtu forši, ja pungalu mēs noietot aptuveni tanī virzienā, kur mēs izšausim. Ja? Ierots jau turam aptuveni jau. Aptuveni. Augstāk, jā. Bišķiņ augstāk, jā. Nu, galu mēģinam turēt tanī trajektorijā, kā ies šķīvs. Ja? Tagad viņš ies augšā. Šeit faktiski tā arī ir, ka tev ir jādod viņam virsū. Ja, tur neapsteigums, nekas faktiski. Nu, sabiedz, viņš ir diezgan tuvu. Tur, tā, jā. Tur, jā, tur viņš īsti nekarāsies. Tāpēc vari pamēģināt. Nu, ielādē vēlreiz. Tā jau viss ir super. Atliek tikai šaut. Tur jau nav ko darīt vairs. Pats izbrīnīts bija šis. Nu, tas ir artilērists vecais. Nē. Tā. Dod. Nu, re, dunduru sākost. Bet galvenā lieta, kas ir šeit, ja? Šo mērķi apstrādājot, droši vien, ka tev nevajadzētu tik drosmīgi viņam mesties virsū, ja? Tad tev nostaigā stobars šausmīgi. Ja? Pēģina mierīgi viņa ieliec, jo viņš ir viegls, trajektorija ir neliela, jā. Kustība ir neliela. Ja? Pavisam mierīgi ieliec plecā, ieraudzī, izšā, viss. Nemēģina kauboju variantu šitos te taisīt un šaiziet, mest kaut ko plecā, tur vēl uzpumpēt un šo. Tas viss ir sliktās amerikāņu filmas. Filmas, jā. Un dunduru sākost. Davai lādē iekšā. Pamēģināsim vēlreiz. Da? Aha, ok. Tā, veids to ātrāk māsu viņu. Es tur žāvēju to otru. Tikai domi kāda, skaties, ja? Es tev parādīšu. Tiksim. Tā doma ir tāda, kad... pasies kustība, ja? Kustība ir maziņa, jā. Īsa, bišķiņa tikai. Neviens nekur neraustās. Mēs viņu gaidām šeit. Do! Tā, pagaidu, tad netrāpīja. Tā, do! Viss uzgāja virsū višā. Nu tā, man prasās bišķi garāk laidni. Jā. Lūdzu. Klausies. Jā? Daugums jautājums bišķiņ varbūt, vai viņš padziest tas stobrs. A, nu davai. Jā, ir un, jautājums, zin kā, nu tā kā čaiņikam pastāst, ka par šitiem visiem čokiem. Man tur arī līdzi viņam, tur pusautomātam ir visādi šitie tie ieskrūvējumi, ja. Piedod, ko, kur var likt un kāpēc vispār viņš tur ir. Te ir vēl viens variants, ja, starp citu pēdējā žurnālā medijas mēs taisījām tieši testu. Jā. Tur var apstīties īstenībā, ja, mēs šāvām ar piekto izmēru
dažādiem čokiem. Mm-hmm. Un skatījāmies efektivitātes konkrēts uz 35 un 50 metriem. Ja, tad, nu, kūlis, ja, ko tu vari izdarīt konkrētā attālumā. Tas ir diezgan, jā, un diezgan individuāli. Īstenībā arī ieroču markām bišķiņ atšķīrās arī, nezinu kāpēc, bet bija kaut kāda neliela atšķirība, ja, bet, nu, galvenais ir tas, ka, ko mēs sapratām, tas vidējais labākais rādītājs bija 0,75. Mm-hmm. Pilns šoks arī īsti nebija diezko labi, ja, jo tuvumā vispār tās pils tur, nezinu kas, ja tur viss tās skrocījies viņā iekšā. Tad ir bēdas, jā. Tad ir bēdas, jā, ja tur iemauks, jā. Un visu, un ir tas jātestē, jāatnāk atkal uz šautuvi, un tad mēs paskatāmies, tev ir ielikts kaut kas, ja, kaut kas ieskrūvēts, paņemam vienu numuru, otru numuru, pasamies valdes labs, kāds ir kūlis, tuvumā, izšaujam uz 10 metriem, izšaujam uz 35 metriem, izšaujam uz 50 metriem, un apsimies, kā viņš sāk izvērst. Tās, tam ir baigi interesanta opcija, ko vajadzētu katram medniekam drošam redzēt, lai vismaz vizuāli saprast, cik tas kūlis no viņa ieroča tur veidojās, jo savādāk tur ir tā. Nu, es ielieku iekšā skrotas un tad šauju kaut kur, nu, cerībā, ka kaut kas tur trāpīs, ja? Nu, jā. Bez īpašas izpratnes vai ne, tad cik tad ir tas laukums vai neko es nosēdzu principā ar to šāvienu. Un tad mēs atgriežamies pie tās izpratnes ieroča. Ieroča izpratne ir ne tikai izjūta, šaušana, jā, izjūta, izpratne, izjūta, izpratne un izjūta, jā. Nē, nu, svarīgi ir saprast savu ieroci. Tātad zināt konkrētu munīciju, konkrētās distancēs, konkrētu stobru sašaurinājumu, kā tev viņš iet, kāds ir kūlis. Nu, tā arī strādā. Tad nu, vienkārši. Varbūt vēl kaut kāda praktiska lieta. Vienkārši, nu, skaidrs, ka tiksim, mēs ejam par to mežu vai gar to grāvi, gar ūdens tilpni, to pīlu gaidam. Viens variants mēs viņu vienkārši gaidam. Nu, labi, mēs sēžam, tur mēs esam daudzas gatavībā. Ja, tur satvēruši tā kā... Tu teici, lai būtu mazākā kustībiņa. Un nē, nu tas ir šeit. Tas ir šeit, jā. Tur jau tev ir pēkšņi, hei, no kaut kurienes lido kaut kas. Tāpēc jau es tev saku, varbūt ir kaut kādi tādi praktiskie padomi, ko tu varētu teikt. Kā tad tev tas ierodas būtu labāk jātur, lai tu varētu pēkšņai pīles parādīšanās brīdim būt gatavs? Jā, lien uz vēderi, ja, pamirz, lai tu neievēro. Ir ierocīts augšs. Nē, nu, jebkurā gadījumā ierocim jābūt ir... Praktiski, es jau kaujas parādus, gatavībā. Nu, tā tu arī... Šādi tu arī eju. Šādi tu arī eju. Šādi es arī eju par to. Nu, šādi, jā. Teiksim, jau šādi, ejot klāt pīlēm, nezinu, vai vajadzētu turēt ierot uz plec. Tas būtu drīzāk ieteikums tā nedarīt, ja, bet gan sagatavoties. Ejot uz attiecīgi dīķu, ezeru vai uz kādu ūdens tilpi, kurā mēs medīsim pīles, ja, tad, protams, ka viss atbilstoši likumu normām, vai ne? Jā, 0 promils un... Un uz priekšu. Oskar, bet ar to visu šaušanu, visām tām medībām vienmēr ir kaut kāda mīta saistīta. Cilvēki no kaut kā baidās, viņiem ir kaut kādas, teiksim, savas tur viedoklis nevienmēr īsti pamatots. Un teiksim, labi, mīti ne mīti, jā, bet ko es gribētu it kā arī pateikt, no kā nevajadzētu it kā, nu, es nezinu, vai baidīties gluži, jā, bet cilvēki bieži vien, nu, ja runa par šautuvi, jā, bet uz šautuvi, Baidās citreiz atbraukt, tāpēc, ka, nu, ko tad es tur šaušu savējo iženu vai savējo MC-šku, vai, nu, vēl kaut kādu tur krievu ieroci. Speciālie šitie, te nopirkt ar 2000. Tur brauc džeki, tur ar blāzeriem, tur ar beretām un per aciju, un tur taču trakums. Ejo, blāzeriem arī ir skroši ieroci skatās? F3. Jā? Op. Jā. Nu, jā. Ļoti labs. Šodien ar citu būs divi F3. Labi, bet ne pa to īstenībā rekord. Mēs šaujam arī MC-212, jā. Bet tas ir vecais labais klasiskās. Vecais labais klasiskā pīļu bisīte, faktiski, jā, pusautomātiņš, ar kur arī ļoti labi var braukt un trenēties uz šautu, jā. Principā pilnīgi vienalga, kāds tev ir ierocis. Tu vari braukt un šaut un apgūt prasmes. Bet vajag. Nē, pat vajag. Bet vajag, pat vajag, vienkārši vajag, jā. Jo pie mums arī uz skoliņu brauc, nu, ne tāda viena ieroča, jā. Ir arī dārgi ieroči, čaļi, kas ir nopirkuši un var atļauties, jā, bet mēs šaujam arī ar MC-šku, mēs šaujam ar iženēm, jā, mēs šaujam ar to, kas mums ir. Man jau mājās ir tēva vecais išs, jo es teicu. Nē, nu, redz, arī ar to var išaut, jā. Man ir smuks, viņam garais stobrs, tu sit, jo paskatās, viņš ir šitāds gabalu garāks nekā no, tozika, jā. Taču tālāk iet bišķi. Nu, tas uz zosīm, kā reizi. Tas uz zosīm. Nu, lūk, tas nozīmē, ka arī, nu, tā skoliņa, ko mēs šeit esam izveidojuši šautuvē mežirbis, ja, ir savu veidu tādu, kā lai saka, medniekiem skoliņa, lai pilnveidot savas prasmes, ja. Šeit mums medības situācijas, mēs uztaisam mazās sacensības vienmēr skoliņas beigās, ja mums ir trīs sērijas, no kurām viena ir tā kā sacensība,
tā faktiski tā disciplīna, ja, viena sērija ir tīra sacensības savā starpā, ka tu izjūti to bišķiņu garšu, ja. Protams, kas vēlās tie brauc uz sacensībām, piedalās arī Latvijas čempionātos, kas nē, vienkārši izjūt to prieku un izbaudu vakaru, ja, un pēc tam tagad ļoti veiksmīgi šals cerams rītdienas pīļu medību atklāšanā. Jā. 16.00. Jāsagatavojās. Jāsagatavojās. Nu, tad vai izšaujam, ja, varbūt tās pārīti, vai ne, es iešu nākamajā logā. Šausim abi divi? Nē, nu, no sākuma izšausi tu. Jā. Divus mērķus, tad es divus mērķus, un tā, vienkārši pa pārītim. B mērķi. Tā kā tu teici, gatavs? Jā, bišķiņ augstāk pacel. Augstāk, jā. Jā. Tā, lai tev tā kustība būtu neliela. Nu, dod. Dod. Man ar otru kaut kāšu vakāk. Nu jā, tāpēc, ka noraustījies un šausmīgi atkal notrakojies. Stobrs nostaigāja. Jā, un mēģināja mesties virsū tam mērķim. Tas ir baigi labs, tāpēc tur pur nav mužā tā elektroniskā šauto, kur viņiem. Tur var redzēt, kā tas gals kustība. Un tu var pasīties šito te kustību, baigi smieklīgi uz ekrānu, tu var redzēt, kā tev stobrs staigā. Jā, šitā te. Zigzag, tā kā jā. Tur kaut kāds pirms stāvokļu elektroniskā katalogrāma. Vai ne? Tā, es izšaušu pārīt. Šito B mētīt. Šito, jā. Dā! Ok. Dā! Dā! Nu tā. Super. Kaut kā tā. Labi, iesim atdzesēt ieroķus. Vai ne? Nu jā, Oskars. Paldies par šito dienu. Vienmēr laipni. Bišķi atgriez tā kā ticību, spēkiem. Kaut kam var trāpīt pats tomēr vēl, bet nu arī tavs padoms nāksies ņemties sirds. Nu kā tur padomi, ja? Vairāk vai mazāk ir vienīgais padoms droši vien braukt šauto un trenēties. Ja? Un visošāk to darīt ir, es ieteiktu tomēr arī sākumā. Ja? Paņemt instruktoru, ja? Kādu cilvēku, kas tev pirkst iebakst, kas tev ir jādara. Nu, un tālāk, jā. Tā, un tālāk ir praksi. Tālāk ir praksi. Just practice, tā teikt. Treniņš, treniņš un treniņš. Atslābinies un gūst prieku. Atslābinies un gūst prieku, jā. Un, tā teikt, nepūks visiem rītdienas pīļu medībās, vai ne? Ok, tev tāpat. Davai. Tie vēlmi, tā teikt.